unikāli izgudrojumi medicīnā un medicīnas preparāti. Tās ir jomas pēc ekspertu domām, ar kurām vislabāk varētu nest Latvijas vārdu pasaulē. Un man jau šķiet, ka tas ir pat noticis, nu kaut vai mildronāts. Sirds un asinsvadu slimību novēršanai pavisam populārs ir kļuvis pasaulē un pavisam noteikti arī mūsu pašu Latvijā. Tieši tāpēc cilvēkus, kas lietoja mildronātu, īpaši ir satraucis fakts, ka šo preparātu nu ir iekļāvuši to skaitā, kas uzskatāms par dopingu. Lūk jautājums. Vai šo medikamentu ir droši lietot un vai tas mūsu aptiekās un aptieku plauktos būs nopērkams? Par to daudzi mūsu certās studijas skatītāji ir interesējušies un mums nekas cits neatlika, kā devāmies meklēt atbildes. Ik pa laikam pasaulē parādās dažādi dopinga skandāli. Tikai šoreiz tajā nav iesaistīts kāds sportists, bet gan mūsu Latvijā ražotais mildronāts, kurš pēkšņi pēc 40 gadiem ir iekļauts sportistiem aizliegto vielu sarakstā. Tiks pārbaudīts no nākamā gada 1. Janvāra. Šī viela ļoti ilgi izvadās no organisma, tāpēc mēs rekomendējam sportistiem nelietot šo vielu jau kopš 1. Novembra, jo, ja viņi lietos vēlāk, tad pastāv risks, ka janvāra sākumā šai vielu viņa organismā tiks atklāta. Par mildronātu lietošanu sportistiem draud 4 gadu diskvalifikācija, un izvairīties no dopinga kontroles ir gandrīz neiespējami, jo antidopinga aģentūras darbinieki pie sportista var ierasties jebkurā laikā un jebkurā pasaules vietā. Ja mēs aizbraucam uz dopinga kontroli, tad tas inventārs, kas mums līdzi ir, urīna savākšanas trauciņi. Tur ar šiem trauciņiem sportists dodas uz tualeti. Tualetē viņam līdz ir viņa dzimuma pārstāvs, kurš pārliecinās, ka tas urīns nāk no turienes, no kurienes viņam tiešām ir nepieciešams, lai viņš neielētu sportistu no kaut kāda, no kaut kurienes citur. Tālāk sportists pats šo savāktu urīnu no šejienes pārlēja sākumā B pudelē. Līdz etiķetes apakšējai malai aptuveni šī tik daudz. Un pēc tam vispār urīnu ielēja šī te A pudelē. Laboratorija sākumā pārbaudīs tikai šo te A paraugu. Gadījumā, ja kāda aizliegta viela šeit tiks atklāta, mēs par to informēsim sportistu. Un sportists, ja vēlēsies, viņš dosies pats uz laboratoriju par saviem līdzekļiem pārbaudīs šo te B paraugu. Mūs interesēja, vai tikai pēc dopinga skandāla mildronāts nav izņemts no aptieku plauktiem, bet izrādās ir pieejams. Mums ir mazie vai lielie iepakojumi? Vielie ir uz receptēm. Šis te iepakojums, kas ir uz receptēm. 20 kapsules par 250. Bet lielie tikai uz receptēm, lai es... Jā. Kāpēc tā, kad lielie uz receptēm? Tāpēc, ka daudzums ir atšķirts un mazāk apsūst, kā noskaidrojām, mildronāts ir pieejams mazais bez receptēm, bet lielais ar, jo šādām devām jau ir nepieciešama ārsta rekomendācija. Tikmēr mildronāta tēvs un radītājs uzskata, ka zāles nekādā gadījumā nav dopings, jo preparāts rezultātu neuzlabo, bet gan palīdz sportistiem pārslodzes gadījumā izvairīties no bojājumiem, kas var rasties sirds muskulī vai citos orgānos. Ja mums pazīstams politiķis būtu pirms savu maratonu iedzērts mildronātu, tad droši vien viņam nebūtu radušies ne aknu bojājumi, ne arī būtu jānokļūst Vācijā slimnīcā šādi iemesli pārslodas dēļ. Bet tas nebūtu nenozīmē, ka viņš būtu noskrējis ātrāk. Vienkārši seks no tā būtu bijusi mazāks. Bet kāpēc tikai pēc 40 gadiem kopš pieejams mildronāts tas pēkšņi kronēts kā dopings? Nu, vairāk vai mazāk tās ir farmaceitisko firmu savstarpējās cīņas, jo tuvākais konkurents, kas mūsu mildronātam ir iekļauts šajā dopingu sarakstā jau dažus gadus atpakaļ. Nu, tad, protams, šajā cīņā jāvelk līdzi arī tie, kuriem nepiederās noslīgt. Pagaidām mūsējiem nav izdevies pierādīt pasaules antidopinga aģentūrai, ka šīs zāles neuzlabo rezultātus. Tomēr fakts, ka par mildronāta lietošanu var dabūt diskvalifikāciju 4 gadiem, liekas pārāk skarbi.